Barikāžu piemiņas pasākumā Krustpils novada Atašienē galvenā uzmanība šoreiz tika veltīta nevis atmiņām par 1991. gadu, bet tagadnē un nākotnē. Lielākā daļa pasākuma dalībnieku bija jaunsargi, lai gan novadā jau tagad aktīvi darbojas jaunsargi. Krustpils novada pašvaldība plāno jaunsargu kustību atjaunot katrā novada skolā. Jau tagad vairākās skolās strādā jaunsardzes komandieri. Šobrīd ir noslēgts līgums ar Sūnu skolas un Mežāras jaunsardzes vadītāju. Intensīvi tiek strādāt jau iepriekš ar Krustpils pamatskolas jaunsargiem. Nākotnē tuvākajā būs noteikti jaunsardzes komandieris arī Atašienes un Mežāras un Vīpes skolām. Un doma ir tāda, ka varētu Sūnu pamatskolu, kura šobrīd jau 4. Gadu stāv pamesta un neapdzīvota, šajā skolā izveidot Krustpils novada jaunsardzes centru. Interese par jaunsardzi ir daudziem Krustpils novada jauniešiem. To pierāda fakts, ka jaunsargu rindas novadā kļūst arvien plašākas. Arī barikāžu atceres pasākuma laikā 12 jaunieši deva svinīgo zvērestu un kļuva par jaunsargiem. Latvijas Republikas jaunsargs! Svinīgi apsolos! Svinīgi apsolos! Nežēlot savus spēkus un prātu! Nežēlot savus spēkus un prātu! Manas dzimtās zemes! Manas dzimtās zemes! Latvijas tautas labā. Un Latvijas tautas labā. Apsolos. Apsolos. Pēc labākās sirdsapziņas. Pēc labākās sirdsapziņas. Veikt jaunsarga pienākumus. Veikt jaunsarga pienākumus. Apsveicu jūs ar iestāšanos Latvijas Republikas jaunsarga. Augstim Latvijai. Stāties ierindā. Trīvi. Daudzus iet uz jaunsargiem pamudinājuši draugi, kuri jau iesaistījušies šajā kustībā. Pirmais, kas bija, tas ir citi, jo vairāki citi gājušas jaunsargiem man arī sagribējās. Nu, es nolēmu, ka jāiet tomēr. Esmu latvieta, nu, vajag man to. Daudzus draugi pateica arī, lai es nāku, interesanti, un es arī pieteicos, man arī iepatikās pašai. Tomēr jaunieši nenoliedz, ka jaunsargu kustībai piesaistījusi arī iespēja iepazīt militāro jomu, kā arī sportot un uzlabot fizisko formu. Man patīk iet uz mežu, nu pārgaini. Tad, kad stāsta, kā maskēties var. Nu, patīk nodarbības, kuras saistīts ar sportu. Tā kā es esmu iesācē, mums uzdevumi nav daudz, bet sākumā mēs mācījāmies visas gaitas, žestus mēs mācījāmies. Nesen mēs bijām mežā un uzbrukām tais saucamajai patruļai. Visvairāk tajā uzdevumā man patika rāpoti, tad, kad mēs bijām jau pie pašas patruļas, patika pats sākums, vairāk jau nosala pa vidu, tad, kad bija jāsēš uz vietas. Mani bieži apbižoja, teiksim, skolēni, klases biedri, tā. Es sāku jaunsardzējiet, tad pastāvīgi treniņi jaunsardzes, un vairs mani tā neapbižoja. Tas arī bija tas īstais pamudinājums, kāpēc uzsāku jaunsardzē darbību. Un pastāvīgi mums ir roku saliekšana izteicināšana balstā guļus, skriešana. Principā vēl jau ir taktiskie visādi uzdevumi, tur ar kartēm ņemamies, ieroci jākā 4 jaucam, saliekam uz laiku ātrumu. Tas tāda ikdiena ir. Nu, vēl gatavojamies sacensībām visādām, piemēram, tur kalpaks turismā ir tāda sacensības, virusūkšanu nodarbojamies un laikam viss. Vai vairo patriotismu šāda iesaistīšanās jaunsardzē? Jā, noteikti vairo. Es pats sevi jūtu, ka es par Latviju, jebkurā gadījumā aiziet, mīlestība pret Latviju uzreiz rodas lielāka. Jaunieši atzīst, ka ir Latvijas patrioti un būtu gatavi par Latviju cīnīties. Es vēlos kļūt par jaunsargu karēvi. Es skatiesies, kā nu, brīvības pieminekli sargā gribu arī tur kādreiz stāvēt. Būšu latvietis un esmu latvietis. Tentīšos braukt uz visiem patriotiskajiem. Pasākumiem. Vai vajadzības gadījumā arī gribētu būt gatavībā aizsargāt Latviju? Jā, jo es tad dzīvoju. Jaunsargu patriotismas un vēlme piedalīties dažādos ar Latvijas vēsturi saistītos pasākumos liecina, ka Latvijā ir daudz jauniešu, kuri valsti grūtā brīdī nekad nepamestu, bet cīnītos, lai cilvēkiem šeit būtu labāk. Sandra Paegļkāne, Vladimirs Boltans, Vidustaugavas televīzija.